26. jūnija rīts, un mēs dodamies uz Poliju. Mūsu pirmais mērķis ir Varšava, un nākamais galamērķis ir Vroclava, kur norisināsies ultrais, un mēs šoreiz braucam uz pirmo dienu, plus Night experience, jā, jo pagājuši gadu nebijām, un šķiet, ka būs interesanti. Pirmā diena plus tas būs daudz labāk kā otrajā dienā. Viss tādi pusmiroņi staigā apkārt. Ko vēl mums vajag pateikt? Ka ļoti ilgi gaidījām šo ceļojumu un esam ļoti excited, ka esam beidzot ceļā. Jā, veselu pusgadu gaidījām. Jā, un es nogriezu matus. Labi, es nenogriezu, bet... Tev nogrieza? Man nogrieza frizieris, pateica, ka man esot pārāk bojāti matu gali, un tad vienkārši chopped off half of my hair. So, here we are. Audzējam? Jā, audzējam. Atpakaļ garus, lai var ieveidot labāk, kā es vēlos. Jā, labi. Es pirmi beigšu rambulas. Pārējo ceļojumu, kur tālāk brauksim, sekojiet līdzi, tad jau redzēsiet. Jā. Pašlaik vēl neteiksim, lai ir mazliet intriga. Dziļāk Eiropā mazliet. Jā. Bet to jau redzēsiet tālāk. Jā, nākamajos video. Yes. Labi, šis vēl nav pat sācies kārtīgi, mēs te jau pa nākamajiem. Jā. Mums ir vēl 6 stundas 45 minūtes, tā kā. Hello! Hello! Kas notiek? Driver swap. Nu, esam... Pie Polijas robežas gandrīz. Nu, cik kā 40 kilometri. Netālu. Jā. Esam mūsu usual swapping place. Ar briesmīgo tualeti. Jā, kur nekad nav tualetes papīrs. Jāņem pašam savs līdz. Nu, pamodies. Es tās, ka nē. Tagad es varēšu atlūst. Gulē. Nu, vēl mazliet. Jā. Mazliet. Un tad jau būs smooth sailing. Polijā pa bāņiem būs mazāk mašīnas. Priecīgs, laimīgs. Priecīgs, dodamies. Nu, esam Polijā. Jēj! Jā, esam Polijā. Ļoti labi. Izbraucām cauri Lietuvai. Tur tā jaunā trase uz robežas, kas ir gandrīz pabeigta. Kas ir ļoti forši. Liekas, nākamgad brauksim, būs jau viss pabeigts, cik daudz mainījies ir gada laikā. Ir pa bāni braukt. Tā kā uz 90 braucam. Nevar salīdzināt, kā pagājuši gadu, kad es saliku braucām. Ērti, komfortabli, ātri. Nu, ar saliku arī būtu šogad ātri. Jā. Bet, nu, komfortiņš ir ļoti labi. Vecums nāk. Jā. Bet tas, cik daudz mēs salikām mantas iekšā. Jā, tad aizmugurē šeit svarīgākais ēdiens ir un jaka un viss. Vēl pati vieta bagāžniekā. Esam Varšavā. Mieciņš nāk. Jā, mēs tagad braucam uz veikalu. Nezinu, tad izdomās, kāds būs precīzi plāns, bet es domāju, ka mēs tagad braucam uz pirmo veikalu, pastaigāsim, izkustināsim kājas, paēdīsim pusdienas, un tad varbūt caur to Airbnb izbrauksim, un tad brauksim uz otru veikalu, ko gribam aizbraukt. Kaut kā tā, jā, esam noguruši.
dienas kopā samaksājām 21 eiro. Mums 2 rapi, friškas, vistiņa un vistiņas ar sieru. Šitie bija nageti laikam. Jā. Nu, kas tev tur ir? Damage is done. Esam atpakaļ mašīnā. Pēc Tikai, 3 stundu jā. ietilpšanās. Pēc 3 stundas vēlāk. Esam atpakaļ un braucam uz nākamo veikalu. Bet mēs ļoti labi iepirkāmies. Es priecājos, tāpēc, ka mēs ļoti kārtīgi visu izskatījām. Labi, mēs beigās tāpat izstērējām pie 250. Mēs ļoti kārtīgi izskatījām, uzmērījām visu kārtīgi. Nebija tā kā pirmās reizes, ka atbraucam un vienkārši visu sagrāvjam. Tāpēc arī aizņēma tik ilgi, jo mēs visu kārtīgi apskatījām un uzmērījām. Un izmaksas ziņā tas, cik daudz mēs dabūjām, ir nesamērojami. Jā, nu pilns mais. Tagad dodamies uz, kā viņš saucās? Arkādija. Tagad braucam uz veikalu, kas sauc Arkādija. Man liekas, jā. Veikals izstaigāts, Starbucks dabūts. Naudu iztērēta. Pirmā diena. Ko pārējās dienas darīsim? Pirksts cūkāsim. Labi, nav tik traki. Kārtīgi iepirkāmies, lai pēc tam Nav tas jādara, jā. Izstaigājāmies, nopirkām vakariņas, nopirkām teistestam dažas lietiņas, literally 2, man liekas. Jā. Tagad mēs braucam uz Airbnb atpūsties, un visdrīzāk mēs nekur šovakar vairs neiesim. Mēs gribam šodien aiziet laicīgāk gulēt. Es varu brīles novilkt. Jā, mēs gribam aiziet laicīgāk gulēt, izgulēties un rīt svaigi piecelties. Justies kā normāli cilvēks. Jā, justies kā normāli cilvēki, nevis tā kā zombiji 2. Un tad, jā, rīt mēs brauksim caur lodžu. Mēs iebrauksim lodžā paēst mūsu mīļākajā nūdeļvietā. Es jums viņu parādīšu, tāpēc, ka pagājušreiz man pazuda visi faili ar tām foršajām vietiņām, ko es gribēju parādīt lodžā. Un pēc lodžas mēs braucam tālāk uz Vroclavu. Plānojam būt Vroclavā ap 3 aptuveni. Ja 12. esam lodžā, pēdam un tad braucam tālāk. Jā, kaut kā tā. Un biļets jāizņem. Jā, biļets mums arī būs jāizņem rīt. Tas būtu daudz labāk kā stāvēt svētdien. Jā. To mēs noteikti rīt izdarīsim, kad aizbrauksim uz Vroclavu. Esam dzīvoklī. Daļā no dzīvokļa. Vienā pus dzīvoklī. Jā, jau tur atverat durvis. Ir otras durvis un tur ir ieeja. Te uzreiz ir toalete. Wow, duša diezgan nice izstāst. Mini virtuve. Un te uzreiz ir gultā. Un vienai naktī pilnīgi pietiekami. Jā, tagad jāiet pēc man tām. Atnācām atrast dzīvokli. Pat balkoniņš ir vispār. Mēs esam 1. stāvā. Tu var nākt un vienkārši likt. Pāri. Labi, nē. Nebūsim, nedarīsim tā. Labi, ejam pēc mantām. Parādīsim, ko ēdīsim vakariņās. Paņemam šitādu.
Tad es sev vakariņās paņēmu garneles. Man neko daudz negribējās. Un Roberts jau paņēma tādu gatavā nūdeles. Tas labi. Jā, tad es sev paņēmu jogurtiņu, ja man būs pa maza garnelēm. Un mani mīļākie dzērieni ir šitie lemon soda. Šītais citrona ir the best. Jā, paēdīsim un tad uztaisīsim taste-testu. Mēs nopirkām divas šitādas Dubai homemade chocolate. Nekad neesmu ēdusi, nezinu, kā garšo. Nu, ja jau ir tāds hypes, nu jāpamēģina. Apgaišojums šī dzīvoklī ir pilnīgi nekāds. I'm very sorry. Uzsildīju savas garneles. Uzsildīju Robertam nūdeles. Kāpēc viņa tik? Ļengana. Garnela kā garnela. Ir ok. Mērcīt arī tīri laba. Mēģināsim šo brīnumu. Maksāja kaut kādu 3 eiro. Smaržas ir iespējas. Smarža pēc šokolādes. Wow, kaut kas nebijis. Nevar būt. Es vienkārši post. I don't get the hype. It's disgusting, what the fuck. Not for me. Atgādina tās konfektes, kas mutēs prakšķi. Jā, jā. Tā tekstūra dīvainā. Es priecājos, ka viņa maksāja tikai 3 eiro. Otrs tad ir šāds. Tas ir Turkish Cotton Candy with Pistachios. Angel Hair Chocolate. Lai arī ko tas nozīmētu. Uj, tā jau, oh, wow. Tas viņas spilgti rozā ir iekšā. Kapiski, vai ne? Jā. Neon pink. Šī smaržo labāk. Tā kā pēc fake zemenēm. Nonāca. Es sapratu, kas ir tas Angel Hair. Tā bija cukurvata, ne? Why did we buy this then? Ir cukurvata šokolādē. Es nezinu. Viņam ir ļoti pretīgi aftertaste. Es labāk gribēju šokolādi. Sākumā viņš ir labs, bet tas aftertaste tik dīvains, tā kā skāps, rūkts. Nepērciet. Nepērciet. Nevienu, ne otru. Es gribēju pastīties, kas ir tas Angel Hair Candy. Cukurota noteikti. Nu jā, viņš tā kā cukurota, bet Angel Hair ir tā kā Turkish Cotton Candy. Tā laikam bija rakstīts. Jā, Turkish Cotton Candy. Nezinu. Ļoti dīvaini pēckarš. Es nezinu, vai tas ir no tā Cotton Candy, vai tas ir no tās šokolādes, vai arī tas ir no miksa. Good. Šitais ir tāds disappointing taste tests. I'm sorry. Jo pēc tā visa hypa, kas bija ap to Dubais šokolādi, man likās, ka man garšos, jo man pistācijas ļoti garšo. Varbūt, jā, šis varbūt ir slikts piemērs. Viņa ir pārāk salda. Vienkārši tāda dīvaini. Mums ir vēl viena lieta, ko mēs varam pagaršot. Nebiju redzējuši tādu garšu. Nu, atvērsim pagaršot. Man rapēc ļoti skābiem ābolām. Ļoti interesanti, ka tā garša liekas ļoti autentiska. Tā kā actually pats āboliem garšo, nevis pēc fake ābolu garšas, if it makes sense. Man patīk šis, jo viņš nav salds. Viņš ir ļoti izbalansēts. Jā, viņš ir mazliet salds, mazliet skāps tāds. Perfekt. Vismaz beidzām uz labas nots. This is good. Noskalot. Jā, noskalot to drausmību, kas ir Angel Candy. I'm sorry to anyone who likes that, but Gross. It's gross. Labi, nē. Turkish Candy nav gross. Mums vienkārši nepatīk. Let's not be offensive. Not for us. Who wants this? Take it. Take it away from me. Nu, labrīt. Ir bez 15:09. Esam sataisījušies. Visu esam sakrāmējuši pa koferiem, pa maisiem.
Pakosim visu mašīnā un dosimies tālāk. Kā jūties? Izgulējies? Jā, beidzot cilvēks. Var turpināt ceļu. Bija diezgan karsti. Te nav nekāds air conditioning. Uzvilku vakardien nopirktās zandelītas. Pagājuši gan nopirkto Primark kleitu un tad mašīnu un štāds tā krekliņš. Štāds tā forši sasienās. Kaut kā tā. Man ļoti ērtas, man ļoti patīk. Esam jau ceļā. Tagad iebrauksim liet benzīnu. Un jāizstāst pa nakti ir mazliet līs. It kā teica, ka būšot liels pērkona negaiss, bet kā tāda nebija. Es pat lietu īsti nedzirdēju, bet jā. Slapš ir. Slapš ir. Jā. Cenas. 84 eiro. Gan arī pilna bāka. Tagad uz Lodžu. Tagad uz Lodžu. Atbraukuši uz manufaktūru Lodžā. Tagad iesim pastaigāties, jo vēl nav vaļā restorāns, uz kuru iesim, kur ēdīsim nūdeles, kā ejam pa veikalu pastaigāt. Rādi piebāz to bagažnieku, jā? Jā, to vairāk nav. Nopirkām 10 eiro tik maksāja. Ielas, ejam pēc nūdelēm. Mēs bijām Primarkā un neko nenopirkām. Tas ir brīnums. Zārā gan bija. Jā, Zārā bija 2 smaržas, ko es jau Latvijā biju noskatījusi. Viņam šeit bija atlaide. Uz puslētāk es paņēmu. Esat Lodžā un gribat garšīgas picas, ejiet uz turieni. Esam klāt Ramenonijā. Strawberry matcha. Izņēmu kā rītam kāds, un šīs bija tas, ko es vienmēr ņemu. Un tu paņemšu vienkārši kolu. Bet te ir ļoti garšīgi kokteļi. Mēs pagājušais, ka bijām, izmēģinājām kādus 3. Un bija ļoti labi. Un ko tu ņemsi? Miso. Miso. Un ginger soda. Atnāca mūsu rāmeni. I missed you. Un re, kur ir tas dzēriens matcha ar zemenēm. Izstāsta ļoti interesanti. Man atnes šādu pudeli. Roberts iztulkoja, tas angliski ir cutie. Gatavs? Nu, visu, ko pieveicām. Vairāk nevarēja. Kur ir tik daudz iekšā. Bet ir tik garšīgi. Nūdeles pāduši. Ejam atpakaļ uz mašīnu un tālāk uz Vroclavu.
Kā bija nūdals? Izcils. Tāpat kā pagājušo reizi. Jā, kvalitāte nemainās. Ir ļoti garšīgi. Viena tā porcija maksā aptuveni 10 eiro, bet ir tik garšīgi. Esam atpakaļ manufaktūrā. Te ir arī whisky in the jar. Tur ir ļoti forši kokteļi. Un dārgi, bet ir ļoti tādi interesanti. Izstaigājām, savācām 10 000 soļus. Pa Lodžu staigājot. Dodamies tālāk uz Vroclavu. Esam atbraukuši pie kārtējā veikala. Atbraucām, lai ietu Carrefourā, nopirkt dzeramos. Un tad jau dosimies tālāk. Tāds ļoti nepārāk patīkams laiks sāka līt. Un arī stulbi bija tas, kad uzzinājām, ka viņi ir aizslēguši biļešu saņemšanu šodien. Un tad mēs šodien nesaņēmsim biļetes, vajadzēs rīt stāvēt rindā. Nu, neko darīt. Tik daudz dažādi interesanti tali, kur ir medals, šitāds ar mango vai kokos riekstu ar cepumiem, kur ar kaķīti virsū. Un šitais vēl izskatījās interesants. Aveņu medals laikam. Laikam man faktūrā taisīts. Tad te ir mojitos, šito mēs paņēmām. Šitam ļoti skaists iepakojums. Un šitais izstās interesants arī. Man iepakojums ļoti patīk. Tāds gaišais. Tad te ir ķiršvoliņš. Šitais izstās ļoti interesants. Jā. Bet, nu, mūsu gross jau ir pilns. Varamies apirkt, varam braukt. Visādi dzērieni. Tagad varam braukt tālāk. Jā, tagad uz Basecampu. Tā sauc mūsu vieta, kur mēs paliksim. Jā. 2 naktīm. Un tad atpūtīsimies un gaidīsim, kad atbrauks cilvēki, ar ko iesim ēst kopā. Dodamies uz recepšanu, iečekoties, un tad sanesīsim mantas augšā. Fiksais roomtour. Esam atnākuši. It's a upgrade and downgrade at the same time. Upgrade, tāpēc, ka mūsu istabiņa ir daudz lielāka kā pagājušo gadu. Bet mums nav tā virtuvīta, nav leduskapja. Un mums nebūs, kur ielikt mūsu dzērienus. Bet jā, here it is. Ir spogulis. Tad ienākot tik daudz brīvu vieta. Kur ir skapīts, gultiņa. Te ir forša tualete ar dušu. Un tad te ir tāds galds. Un jā, nav
virtuvīte, diemžēl. Kāds pa logu. Jā, reāli viss, kas pietrūkst, ir leduskapīts. Reāli šitien stūrī varēja ielikt, nu, un to spoguli tur pārlikt. Viņš ir kādreiz tur bijis taisās. Jā, tā izstāst, ka viņš ir tur bijis. Kaut kā tā, tagad atpūtīsimies, un tad jau mazliet vēlāk iesim ārā. Ejam uz pizzeriju. Es ceru, ka var dzirdēt, jo ir vējš. Var dzirdēt. Jā, mēs ejam uz pizzeriju tagad. Iegāju dušā, jūtos ļoti labi. Kā tu jūties? Esi nogurst? Mazliet tajā dienu mašīnā. Rīt būs labāk. Varēs visu dienu staigāt. Apkārt mašīnām. Apkārt mašīnām, jā. Revers. Mājās, to neesam runājušies. Ak, Dievs, atkal ir vējš, es ļoti ceru, ka jūs dzirdat, ko es tieši tā pati vieta. Jā, mēs tagad ejam atpakaļ uz hoteli. Bija ļoti jauks vakars, pastaigājām apkārt, aizgājām gan uz to bāru / pizzeriju, kur mēs pagājuši gadu bijām. Pitas joprojām ļoti garšīgas un alus arī ļoti garšīgas. Un tad, jā, mēs pastaigājām, mēs aizgājām uz to neona ielu, kur bija visādas tās neona zīmes. Tad mēs aizgājām uz to Angārs kaut kāds. Jā, tā kā angārs, food hall. Tur bija dažādas tās ēstuvītes mazas. Tur mēs ilgi nepalikām, jo tur bija ļoti daudz cilvēki. Un uz bāru bija nereāli gara rinda. Un mēs izdomājām, kad iesim citur. Tad mēs vienkārši gājām un meklējām, kur mēs varētu apsēsties, kaut ko pasūtīt, padzert. Jā, tad mēs beigās aizgājām uz Stargovu, kur mēs jau pagājuši gadu bijām. Pagājuši gadu mēs teicām, ka mums tur nepatika, bet šogad īstenībā nebija tik slikti. Mēs paņēmām savādākus dzērienus. Es paņēmu lavandas kokteili laikam. Bet jā, viņš bija ļoti garšīgs, tāda ļoti svaiga garša, bet tur mazliet pat daudz citrons bija, viņš bija mazliet arī skābens. Un Roberts paņēma alu, nebija tik slikts. Bet jā, pagājuši gadu kaut kā mums bija slikta izvēle dzērienos, bet šogad bija tīri okei. Tad okei vietiņu, kur aiziet pasēdēt. Jā, kaut kā tā. Pasēdējām, parunājāmies. Šo video mēs noslēdzam daļu šeit. Es nezinu. Šeit jā. Esam jau gandrīz klāt. Tā ir gaisma daudz labāka kā tur. Atkal mūsu hotels. Šo video noslēgsim šeit, jo rītdien sāksim ar jaunu. Jauna daļa. Jauna daļa būs ultrais. Jā, kaut kādā. Čau, atā. Labu nakti. Ar labu nakti. Tiekamies citā video. Nākamajā. Nē, tiekamies nākamajā video.